Labvakar, Laura, labvakar, godātie skatītāji. Jā, Eiropadomes neformālās sarunas ir beigušās un zināms ir par ko ir runāts un kas ir gaidāms. Tālāk, pirmkārt, ļoti svarīga tēma savu ārējo robežu sargāšana un arī ekonomisko migrantu ātrāka deportēšana. Par to runāts daudz, taču tēma, protams, ļoti sarežģīta un neviennozīmīga. Tajā pašā laikā uzsvars arī ar sarunām ar Turciju, tāpēc, ka Turcija tagad ir centrālā valsts, kuru skārus šī, nu, var teikt, milzīgā bēgļu plūsma, ja, kur ir vairāk nekā 2 miljoni cilvēku pašlaik atrodas Turcijā. Lūk, kas par šīm te tēmām bija sakāms Latvijas premjerministrē. Secinājums, ja bēglis nav reģistrējies un izpildījis citus nosacījumus, bēglis tiek sūtīts atpakaļ. Jo šobrīd ļoti daudz Eiropē nereģistrēta bēgļi visās valstīs. Tur varbūt ne mūsu, bet tur, kur viņu lielais vairākums ir. Tad sarunas ar Turciju, Eiropas komisija ir veikusi labas sarunas. Un ir tu vienošanās, lai Turcijas 2 miljonus bēgļu, kas ir Turcijā, nesūtītu tālāk vai arī izvietot Turcija. Par to Eiropas Savienība sniegs finansiālu atbalstu. Par šo finansiālo atbalstu arī jau šis tas ir zināms. Tur varētu būt runa par 3 miljārdiem eiro, kur katra dalībvalsts tad arī iemaksātu savu daļu. Ir izskanējusi informācija, ka Latvijai būtu jāiemaksā vairāk kā 4 miljoni, taču tā ir neapstiprināta. To uzsver arī premjerministri, sakot, ka par šo vēl tiks lemts tikai vēlāk. Taču tas parāda ļoti interesantu situāciju, proti tas, ko Afrikas līderi pārmet Eiropas Savienībai. Par to, ka Lielajai Afrikai ar vairāk nekā 50 valstīm ir šie 1,8 miljārdi un vēl 78 miljoni no dalību valstīm, bet vienai Turcijai ir daudz lielāka summa. Tomēr jāsaprot, ka Turcija tomēr tagad ir centrālā valsts, ar kuru jāmrisina šī problēma. Un ir cerība, ka ne tikai ar finansiālām dažādiem finansiāliem stimuliem un programmām, bet arī ar ciešāku sadarbību visdažādākajās jomās šajos abos virzienos šo krīzi tomēr izdosies mazināt. Laura?